Nu ko, šodien instrukcija lohiem par autolīzingiem. Atcerieties, tas līzings un tas, kādu jūs viņu noformēsiet, tas ir jūsu piķis. Piekam vairumā gadījumu pārdevējiem būs pilnīgi pie pakaļs, cik jūs par to līzingu pārmaksāsiet. Nu, kaut kādos gadījumos viņam tas jūsu neizdevīgais līzings pat būs izdevīgāks. Tāpēc par to savu naudu jums būs jāpacīnās pašiem. Un cik es to visu esmu pavērojis no malas, daudz no jums par to izturās ļoti viegliprātīgi. Tādam mazam ievadam man kā reiz priekš jums ir viens stāsts dzīves, vai pat drīzāk novele vai traģikomēdija, kuru pirms ļoti daudziem gadiem no malas es pavēroju vienā kolorītā galvaspilsētas autoplacī. Pati situācija man atmiņā ir iespiedusies ļoti spilgti, un lieliski atspoguļos tieši to, par ko mēs šodien runāsim. Tā kā visi, kam šis temats ir aktuāls, es domāju, līzinga temats aktuāls ir ļoti daudziem. Tiekamies YouTube kanālā Perikupa dienas grāmata. Vispār sen nav bijis neviens skarbais gabals, jums jau noteikti ir garlaicīgi palicis. Tas nekas, ka tieši šī ir tā viegliprātīgā formula, kura ļoti daudz pēdējās 2 desmitgadēs ir novedusi pie tām sabojātajām kredītvēsturēm. Tā kā tam Andrim ar to X5 no mikrorajona, kuru jūs jau visi pazīstat. Šito es pat nezinu, vai es drīkstēju vispār stāstīt. Un tad jūs brīnaties, ka tie bagātie paliek bagātāki, un nabagie nabagāki. Tas ir apmēram tāpat kā noticēt alkoholiķim uz pohām, ka viņš nākošajā rītā tev zvēr pie tā kunga, kā nekad viņš vairs nekad nedzers. Un jums ir jāsaprot, ka tie, kur šādu slideno schēmu ir gatavi uz sev paņemt, tādi autotirgotāji ir, un mēs tagad būsim tie izredzētie, pie kura viņš beidzot ir nolēmis laboties. Noteikti varētu noderēt arī kādam, kurš grib izmēģināt spēku šitajā Perikupa nozarē.